Vasara ir tas brīdis, kad aktīvā dzīvesveida pasaule kļūst gana plaša. Tomēr der atcerēties un zināt, ka viss ir jādara ar mēru un droši. Un te nu mums savu padomu sniegs savas jomas speciālists. Gaisa temperatūras stabiņš arvien vairāk tuvojās plus 30 grādu atzīmē. Tas nozīmē, ka ļoti daudz cilvēku dosies pie ūdens, atpūtīsies, baudīs dažādus ūdens priekus, atrakcijas un vēl visu pārējo, bet ļoti der ņemt aiz auss, ka drošība ir tomēr pirmajā vietā, lai šīs gan vasaras brīvlaiki, gan ūdens izprieces paiet zem drošas zīmes un visi atgriežas sveiki un veseli mājās. Lai zinātu, kā pareizi jāuzvedās un ko drīkst, ko nedrīkst darīt pie ūdens, uz ūdens, arī zem ūdens, to mēs devāmies noskaidrot pie Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Ogres daļas komandiera Artūra Umuļa. Sveiks! Sveicināt! Jā, varbūt tad par to tavu viedokli, kāda te ir tā ūdens prieku baudīšana, ko vajadzētu atcerēties un zināt? Ar ko lai sāk, tur daudz visādi nosacījumi, bet pirmais būs vienmēr, kad labāk peldēties ir pazīstamās un kur ir atļauts peldēties pludmalēs oficiālajās, kā sacīt. Otrs ir jāizvēlās, lai tā gultne ir cieta, stabila, neiet vienam peldēties, labāk drošāk tomēr divatā, jo būs viens un kaut kas nedodies notiks, tev maskas varēs kas palīdzēt. Cilvēku dzērumā, alkoholu nelietot, kad iet peldēties krastā, protams, tur samērīgos daudzumos, bet iet peldēties, labāk ir skaidrā prātā tomēr. Ja iedzēruši var pārvērtēt savas spējas un notiek kāds nelēms gadījums. Piemājas, dīķi, ezeri, vienmēr atcerēties par maziem bērniem, ko vajadzētu pieskatīt vai norobežot, neatstāt kaut kāds mantas ūdeņos vai vēl kaut ko, kas maziem bērniem rada vilinājumu, aiziet paņemt to mantu vēl kaut ko, lai nenotiek kāds traģisks negadījums pie mājas, kopā visiem atpūšoties, sajaucot visus patīkamos brīžus bēdīgiem. Un arī mēģināt nedižoties draugu priekšā, ja tu pagājušajā gadā esi varējis pārpeldēt to ezeru vai upi vai kaut ko pāri, labāk šogad saprāt robežās, nevis dižoties, kas var beigties arī ar nelaimi. Dižoties var baseinā? Dižoties var baseinā, jā, vai pie sevis vannā mājās. Tur gan laikam mazāk sanāks. Jā, tagad par cilvēku glābšanu. Tomēr rodas situācijas, kad kāds kaut ko neņem vērā un aizmirst. Tas pats alkohols, tas pats arī sevis pārvarēšana. Kā rīkojās glābšanas dienas šādās situācijās? Ja notikusi nelaimes gadījumi, ja kāds pamanīs to nelaimes gadījumu, vienmēr jāzvana glābējiem pa 112 tālruņa numuru, jāizstāsta konkrēta adrese, piebraucamie ceļi un viennozīmīgi jāmēģina viņus sagaidīt un parādīt to notikumu vietu, kur tas ir noticis. Ja vēl kaut ko var, protams, darīt. Un ja pašam, ja jūs labi sagatavots un pārliecināts savām spējām, kaut ko ņemat, kaut peldlīdzekli, kaut ko līdzi, tad var mēģināt viņu glābt, bet, ja neesat par sevi pārliecināts, labāk nemesties, nepalīdzēt, piesaistīt citu cilvēku uzmanību no krastiem kaut kur, ja iespējams tādā veidā tikai palīdzēt. Jo, ja tu pats neesi sagatavots, var vēl lielāk nelaime notikt nekā stāvot krastā. Jā, tas vairāk par peldēšanu. Cilvēki arī ķerās pie airiem un laiž iekšā upēs, ezeros, varbūt pat jūrā, ar laivām un dažādiem citiem pārlīdzekļiem. Ko tur dar atcerēties? Tur vienmēr dar atcerēties vienalga plostu, laivā vai kādu citu līdzekli, kas peld pa upi. Pārvietots vienmēr jābūt glābšanas vestai virsū. Tas ir vairāk kā skaidrs. Krastā arī vēlams varbūt paņemt to vesti līdz, protams, tur mēs pārliecināts, varbūt ko pamest cilvēkam palīdzēt. Vestes nav tik dārgas, lai viņi nevarētu atļauties, un tas var maksāt sevis dzīvību. Un starp citu, ugunsdzēsēji nav ne tikai glābēji un cilvēki, kas steidz mums palīdzēt, viņi ir arī paši sportiski. Un tagad mēs ieskatīsimies, kā tad ugunsdzēsēju depo notiek gatavošanās glābšanas treniņiem un vēl visam pārējiem. Black ocean, cold and dark. I am the hungry shark, fast and merciless. Lūk, mājīga, neliela sporta zālīte, bet tā rezultātus dod, vai ne? Ir taču tā? Dod rezultāts, jā. Agrāk mums nebija tādas sporta zāles, un trenējās kaut kur ārā ugunsdzēsēji glābēji. Tagad piedaloties dažādos projektos, arī ar banku atbalstiem ir
izveidot nelielu sporta zāli. Arī paši darbinieki nopelns, kas ir izveidot daudz trenažieri, tikai viņi roku darbs. Sportistiem ir tie olimpiskie čempionāti normatīvi, jums ir atkal savējie glābēji normatīvi. Mums ir savi normatīvi, jā. Jāskrien ir, jāpumpējās, jāvalkās ir. Tāda normatīva, 4 disciplīnas ir un tagad jānosauc konkrēts kopējo punktu skaits ir. Jā, varbūt par tām disciplīnām, kas tur īsti jādara un kāds varētu būt tas minimālais, kas jāizdara. Piemēram, pievilkšanās pie stieņa, tāds vidējs rezultāts, vismaz 13 reizes jāpievilkās. 100 metru skrējiens, 14 sekundes. Tad ir 3 km kross, ir 14 minūtes. Un vēdera prese apmēram 67 reizes. Tur bija 2 minūtes, jā? Jā, vēdera prese 2 minūtes taisa, jā. Var atpūsties pa vidu, ja gribās. Bet man 2 minūtes, jā. Tas tāds vidējs rādījums. Protams, vecāki cilvēki paliek, viņiem bišķi mazāk tās prasības, bet šitāds apmēram ir līdz 30 gadiem prasības. No 18 līdz 30. Gluži neiespējami jau laikam nav, vai ne? Ja patrenējās, dara kaut ko, nekas nav neiespējams. Jā, un kā ar sporta spēlēm starp ugunsdzēsējiem? Notiek ģimeņu sporta spēles, Ķeipenē, Ogres bāzē, kā Postenī sanāk, tur visu Latviju brauc ģimeņu sporta spēles, un ir ugunsdzēsējiem savās starp daļām sacensības. Tagad nākam trešdien, 16. jūnijā Jūrmalā stadionā, tad skrien sacenšās no motorsūkņiem izvēršanās un kaut kas tāds starp daļām, kur ir labākā. Esam pa reģioniem iet atkal. Tā kā arī tāda nopietna sacensība tomēr tur uzturēt. Darbojās skrienē, jā. Pirms mēs uzsākām interviju, runājām, ka visdrošākais veids, kā izvairīties no visādas sliktas statistikas peldēšanas ziņā vasarā, ir vienkārši to nedarīt, jā? Visdrošāk, jā, lai nenotiek nekāda nelaime, ir pavadīt kaut kur uz cietas sauszemes, spēlējiet futbolu, sitat badmintonu, bumbu, mētājiet, kaut ko citu dariet, tikai ne uz ūdens. Tad no nelaimes viennozīmīgi izvērsīsieties uz ūdens, kas varētu notikt. Bet, diemžēl, tā saulīte reizēm ir tāda nežēlīga, karsta un gribās jau izmērcēties. Protams, jā, bet arī nelikt uzreiz pārkarsušam. Jā, un ezera arī nekādas galviņas, nagliņas un visa pārējos arī izvairīties. Un no tilta arī nedrīkst redzēt. Ja es esmu pagājušajā gadā jau, teiksim, tur lecis no tilta, nedodies vai no laipas kaut kur, vienmēr nākošā gadā ir jāpārbauda tā gultne, jo upe dara savu, visādi sanesumi, zari un akmeņi, viņi maina savu gultni nepārtraukti. Pirms lekšanas jau ļoti gribās, bet nav ieteicams, tu vienmēr pārbaudīt upes gultni. Jā, katrā ziņā valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests ir aprīkots. Jā, kas? Glābšanas dienests ir vienmēr gatavībā, 24/7 strādājam, tur zvaniet, vienmēr palīdzēs. Jā, 112, jā, kas, bet, protams, labāk ņemiet šos vārdus, ko Umuļa kungs mums arī izstāstīja. Izvēlēties drošu un pareizu uzturēšanos uz ūdens, arī zem ūdens, nirstot, neaizmirstiet izpeldēt ārā. Krastā, jā. Vienmēr, ja jūs arī gadījumā iet viens pats peldēties, vienmēr painformēt savus tuviniekus, uz kuru vietu jūs aizgājis peldēties, ja gadījumā sanāk vienam, bet vēlams ir 2 un vairāk. It sevišķi bērni, kamēr vasaras brīvlaiks. Bērni viennozīmīgi jāpieskata.